Sveicināti! Klasē, jā, tieši tā. Redz, kur atradu Nissanu patrolu, kurš 50 reizes brauc kalnā testējis. Viņam ir diezgan lielas priekšrocības. Te sniegs ir. Braucam lejā. Uz startu. Finišs 4VD Street klasē. Kur vēl viens testētājs Čangals, kurš ir 50 reizes testējis. Tāpēc jau vienmēr ieņem pirmās vietas. Tarakāns arī tā kā palīdzēt ceļu vienu tramplīnu atvērt trases vidū un visu turpat plaks arī turās. Domātnieks ir nepildu korpusu priekšā pār finišu līnijai. Turpat aiz viņu finišai. Augšfuks tagad tīcis pie Brīlandera, bišķi smagāks un vispadziļīgāks braucamrīgs par Subāri ir, bet tāpat ienāk kalna augšā. Jā, šeit cīņas ir ļoti līdzīgs. Kuriem vienāda mašīna līdzīgs, kurš maņem ciktu, un kur maz lietīgi tik nošūpojoši mūrēt. Mēs galīgi sākam pēdējos metros pirms līdīs iedod, ka patrols cilvēkiem pārvidojas. Mārs, ka Raudīčs ar patrolu gads ģērvanis ar iespaizi uz zierku, kas tas ir domāts? Kā tēma bija. Vai tā atšķirība ir mašīnās, vai tā atšķirība ir tas saķerē. Un šodien izskatās, ka visam cilvēku nepievēlta pēdējos metros, distanci vēl vairāk palielināt. Gaidz vairāk pirmais, nevis skrūks. Bet nolikumā nebija rakstīts, ka kotletes piedalās atsevišķā kaut kādā hibrīda klasē. Viņa taču tehniskā nav, es nezinu, vai to var braukt pa ielu.
paskatīties pusēs, un atkal labajā malā tur pavadīt Skailums un ar Rikols, un būtu tik šlupojās, riteņies taisni pa špūru augšā kalnā. Tur būs kaut kāds noslēpums ar pareizo pārnesumu un tiem mazajiem riteņiem. Vispār pēc džipa neizskatījās pēc tādā atvēja, kā aizgāja. Jā, pie tā vēl kāds smaku paņēma. Galvas aprīts, un Eriks Rūdis ar lielā čerā. Smalko čerā. Amerikāņi tojiem. Tas te čeri vispār nemeklēs puķis startā. Kā šķīvi greizi, jā, vietēji katrs savā trasē jau tas tālākais kabels patrolai, kuris ir malākos un mīrīša līnijai pāri ir pirmais. Tur kaut kas ir norauts. Raptors ar baigi labi aizgāja. Baigi ātri aizgāja, bet pa labo pusi. Raptors tur cīnās paši savā roda vārdu, strāsts, kāpēc brauc uz startu. Aigars Ilgsnis, Jona, Kojam Rūdrūms vai cīņam. Viens aizbrauc. Pārnieks pazuda. Lēnām par tiltu, draugi. Rams ar Cayenne maukt augšā. Cayenne izstirta, bravo. Smuki aizgāja Cayenne augšā. Pelīna baigi labi aizgāja. Neglūtājai vietai, Hyundais ir priekšā, Alēniekam par rūtākā vietnēļas jāizsros stūre, un tomēr iznāk, ka Hyundai šajā reizē izteiks šo te braucienu. Taista špūra augšā kalnā, viss pariet, tā garā,
Tagad trešajā pistālā jāpaņem stūri, lai viņš pat kustīt līdzināt. Tikai augšā kalnā vēl viens rūkojas reizes. Priekšā Vārtiņa Rauniņš ar savu visādi noķēru viņu jau nākamajos metros, te sākoties tālākiem tramām. Rauniņš jau ir priekšā ar vienu grūno, kur ropties augšā kalnā ar Jodriņu Aironiem ar savu Hyundai un no drīz startā zaudē Mārs Rauniņš iztīra uzvaru Gats Ģērmans otrajā vietā. Šoreiz gan Olmais Celiņš izrādās ātrāks un Artis Prikls ar savu Kailuks un īru. Pirmais 1-1 šajā golī. Laknoši ir paņēmis tempi jau pirmajos metros, kāpās augšā mazliet sakurst vēl pēdējos metros, tur strauji pietuvojas Fords, bet izskatās kā Foresters priekšā. Saglabā saķeri un uz finišu līnijas viņi. Kaut kas grāb jau. Sekundes tas kaitēs. Sarkanās lampas pulksaporiem sargaidām zaļo oru laigā. Mutīgāk viņam priekšā. Līdzinā daļa, X3 brauc. Līdzinā pat brauc otrkot pēc ģims kolektā. Tā ir ierīgi. Tur arī visi atrast. Astot X3. Sitam pelēku autiņu. Pa priekšu lielajām Wrangleram. Kamēr tās iegriežās, tikmēr Ralfs jau ir pār finišu līnijai. Saglabā šo līderu pozīciju, Mitkus aizmugurē viens aiz otra un tomēr nepilnu korpusu priekšā Kukuļs tiek pārfīnēs.
to Olev ir burtiski cīņā tieši šie pirmie pāris burtiski centimetri arī izšķīra to, kurš tam uzskatās. Konferences, kurš sakurtu uz braucienu beigām arī Olev karjeras beigās tikai iegūst vēl lielāku ātrumu un līdzi gaida pašu galveno braucienu citu ieskaitē. Pēdējos metros kvalitātēm izdodas kaut kur atrast labāku saķeri un mūsu blakus galvā tīk.